Re, viss ēters ir te! Skolotāju attieksme pret iespējams gaidāmo beztermiņu streiku, ko plānots sāk 19. septembrī atšķiras. Liela daļa pedagogu uzskata, ka slodze ir nesamērīgi liela iepratim saņemtajai atlīdzībai, un tāpēc viņi streikā piedalīsies. Tomēr ne visi mācību spēki atbalsta streikošanu. Vita Anstrata uzklausīja divu skolotāju viedokļus par un pret gaidāmo protesta akciju. Vairāk skatieties viņas sagatavotajā sižetā. Laura Dobčenko, kā viņa pati saka, grāmatvežu ģimene ir vienīgā skolotāja. Jelgavas tehnoloģiju vidusskolā mācīt matemātiku Laura sāka paralēli studijā tieši pirms 2 gadiem, kas sakrita ar Covida krīzi. Kad sākusi studēt, zinājusi, uz kādu algu parakstās, un galvenokārt lielās slodzes un sabiedrības attieksmes pret skolotājiem dēļ viņa streikos. Pirmā mana doma par to bija, bet mums ir tas rakstīts mūsu pienākumos. Patiesībā mēs to pilnībā pārkāpjam. Mums ir vecāki atved bērnu uz skolu, mums viņš ir jāpieskat, viņš nedrīkst būt viens pats skolā vai klasē. Un par to man bija tās pirmās domas, kā mēs to vispār panāksim. Un tad, protams, tas lēmums, ko mēs esam izvirzījuši, ka vienkārši durvis ir cieti, ka neviens netiek iekšā nemaz. Laura pieļauj, ka streiks varētu izrādīties lūzuma punkts tais sabiedrības daļā, kas uzskatot, ka skolotāju darbs kaulus nelauž, Covidā mācības bijušas uz vecāku pleciem un vasarā vispār pedagogi tikai atpūšas. Laura šos mēnešus gatavojusi stundu plānus un šajos 2 darba un studiju gados pilnībā atsacījusies no saviem vaļaspriekiem. Ir grūti. Bija vasarā jūt, izdegumu sajūt jau, ka tiešām neko vairs negribas darīt. Atceros, kā braucu uz universitāti, un tās burtnīciņas labojas sažāt autobusā. Tu esi tik jauna, vai tu redzi arī sevi līdz pensijas vecumam skolā? Nezinu. Nav konkrētas atbildes. Es ļoti gribu tiešām palikt skolā un būt ar tiem bērniem. Protams, vislabprātāk Laura būtu kopā ar saviem audzēkņiem, bet pati saka, bez streika pašlaik neesot citas izejas tikt sadzirdētiem. Mans pedagoģiskais stāžs apmēram jau ir 15 gadi. Esmu strādājis gan pirmsskolā, pirmo streiku piedzīvoju pirmsskolā. Ilona Vecele pašlaik Rīgas 45. Vidusskolā māca sociālās zinības un sākumskolā dažādus mācību priekšmetus. Varot arī bioloģiju un krievu valodu, kad kolēģus vajag aizvietot. Slodze ir ļoti liela, tomēr viņa šoreiz nestreikos. Latvijā man šķiet būtu grūti atrast kādu pedagogu, kurš būtu ar mieru šobrīd pateikt, ka man ir viss kārtībā, es esmu apmierināts ar slodzi, man naudu vairs nevajag, jā, es tikai strādāju un viss kārtībā. Diezgan būtu arī, kā teikt, pazemojoši, jā, lūgt samaksu par to, ko tu dari, jā, jo skolotājs principā ir tā, ka viņš strādā 24/7 ļoti bieži. Jā. Skolotājs Ilonas kabinetu rotā vairāki bērnu apsveikumi, kuri uzrakstīti ar lielu sirsnību. Tieši skolēnu dēļ, kas 2 gadus Covid dēļ guvuši robus zinībās, skolotāji nestreikos, bet daļa pedagogu streikot nevarēs atļauties, jo algu tā laikā nemaksās. Mēs saprotam to, kad pedagogi nāk no atvaļinājuma atpakaļ, ja? Un oktobris varētu būt tā pirmā pilnā alga, ko viņi saņēmuši par septembri nostrādājot. Un tā kā mūs šobrīd ļoti biedē arī šī ziema, šie lielie rēķini, ja? Līdz ar to, ja šis ir tāds ilgtermiņa, ja, streiks, tā tad šīs dienas tā kā netiks atmaksātas. Ja. Un tās algas nav tik lielas, lai varētu, teiksim, jebkurš atļauties. Streikot vai nē, tā būs katra brīva izvēle, ja izlīgumu ar ministriju līdz 7. septembrim nepanāks. Direktori šķēršļus nelikšot. Vita Anstrata, Olofs Peršavits, Latvijas televīzija.